pārbaudas ceļš, ir informācija par ceļiem, kas līdz šim vispār nebūtu publicēti. No valsts ieņēmuma dienas mēs esam panākuši, ka mēs esam iegūši informāciju par uzņēmumiem. Tad mēs risinām sarunas par satelītu tīkliem, par elektroenerģiju patēriju ciemu griezumā. Un tādējādi ir varam uzskaitot gan par pagastiem, gan arī par pašvaldībām, kuras tāds. Nu, divas zemumas, kas gan lielu cieši sadarbību ir. Nu, ja runājam par drošību, tad šī mēs diezgan sekojam līdzi šai informācijas sistēmā, vai tur nav kaut kāda data, kas varētu būt interesējuši un kādam kontrolējuši un iestādēm. Teiksim tā, vai kaut kādām vai pašvaldībām mūsu darbība nerada nevienu problēmu, tad mēs īpaši rūpīgi pieejam par data drošību. Informācijas sistēma vērtas internetā ar nosaukumu vīs.lt.lt. Tādi jau atverās sākumā. Šī tad ir pašlaik aktuālās aptājas, ko mēs ar LPS tabiecību visinām. Es esmu pārliecināts, ka es kāds esat redzējuši šo mākslu. Zem publikācijām ir gan pieredzes apraksti, gan prezentācijas pētījumi, arī LPS aptāju rezultāti, arī citu veidā publikācija. Meklētājs sevi ietver, es noteikti tādu interesantu meklēšanas pozīmu veidu. Var meklēt pēc nosaukuma, veidē var meklēt pēc sevis interesējošām lietām. Māris Kulis, šī projekta autors, izstrādājis klasifikātoru. Šis klasifikātors ietver visu pašvaldības darbu. Un tad attiecīgi no kaut kāda viena, teiksim, kaut kā viena interesējušā, piemēram, visu viņu dati no valsts ieņēmuma dienas. Ja mēs veicam atlasi, tad viņš parāda visus datus, ko mēs esam ieguvuši no valsts ieņēmuma dienas. Ja par skolām attiecīgi runājam, tad jā, mums ir dati, kuri iedzīvot ienākumu nodokļu maksātājiem. Tādējādi arī var atrast citu veidu informāciju. Tad mums arī struktūrētie dati. Tas, ko jūs īstenībā redzat, ir mazākā daļa, pārējā daļa mums ir apslēgta autorizētiem lietotājiem. Tālāk mēs varam atgriezties pie centralizētajiem sāmeļu rezultātiem. Jā, diagrammas ir diezgan smalkas, bet šis tāds ir centrāls ar to vērtējumu, mēs eksāmenu vērtējumu no Vācijas priekšmetiem un eksāmenu kārtotājiem pats ar šie rezultāti par 2015. un 2016. mācītājiem. Tā tad ir pareizi, jā. Tas ir klāt vai salīdzināt. Tad tā violētā līnija simbolizē šī gada vidējo centralizēto eksāmenu rezultātu, kas ir 49,87%. Pagājušajā gadā šis skaitlis bija laikam 50,17%, tātad bija nedaudz kritušies centralizēto eksāmenu vērtējumu. Šī zaļā līnija, simbolizē to, cik procentuāli skolnieki izpildējuši šo konkrēto priekšmetu. Piemēram, man šo valodu nokārtu, ka šī 90% Fizika 7%, ievalodas 7%, ārstības 3%. Un tad vislabāk eksāmenos liekušies franču valodā šajā gadā, kā arī krievu valodā. Par matemātiku runājot, matemātikā salīdzinot pagājušo gadu vērtējums ir nokrities par vairāk kā 7%. Un arī vēsturē nokrities vērtējums ir, kur audzis ir latviešu valodā nedaudz audzis, naudas varbūt nedaudz bija
45. Bērnu eksāmenus nopērta. Tieši vidusskolās kārto šos eksāmenus. Valsts gimnāzijās tikai 15 vai 7. Daļa tikai bērni. Protams, ka profesionālās un mākslas skolās nokārto 3/4 bērni. Tad varam redzēt, ka viņa centrā eksāmena vērtējums ir 38%. Un tā kā bērnu skaits, kas tur kārtojas, ir ļoti liels, tas nozīmē to, ka viņi uzreiz pavēl visu Latvijas centralizēto eksāmenu vidējo vērtējumu uz leju. Un gimnāzijās 7% bērnu kārto eksāmenus. Un salīdzinājumā pagājušo gadu, kur tad speciālās un internāta skolās spēl nopietnas vērtējums pārējās līdzīgi apturumi. Tagad, īstenībā no šīm pētījumiem mēs esam izvilkuši tikai daļu, tādu interesantāko iespējams. Tātad visu laiku līdz runas par to, kurās kur tad tās vidusskolas, piemēram, ir labākās valkos, vai pilsētā, vai novadu pilsētā, vai varbūt Rīgā. Un tad mēs sveicām šādu analīzi darbu, lai apskatītos, kā tad īsti vidēja ir pēdējā LVD vidēja. Lielākā krāsa ir Rīga, un Rīgā tomēr jāatzīst, ka vidusskolas ir nedaudz īstenībā augstāk, labāk sagatavot centralizētiem eksāmeniem. Otrā vietā ir, teiksim, novadu pilsētas, un tās tikai nedaudz atpaliek par 0,1–0,2% aptuveni. Es atvaros, jā, es ir papildināt. Šī gadījumā novadu pilsētas nav 21 dienas. Tas ir atbilstoši visu sistēmai. Tas ir arī Malta ir novadu pilsēta. Tur, kur ir pilsētas klāt, tur tās ir novadu pilsētas. Un līdz ar to viņš tā kā nu, neparāda to, kā šobrīd lieto kādu statistiku, kādu sadalījumu lieto pašvaldības, kā lielās, 21 un lauku pārējie. Nē, te ir pēc visas sistēmas zina. Un līdz ar to novadi tiem, kuriem ir pilsēta. Tas nozīmē, ka tur ir apakšā ļoti daudz. Mēs ar Jāni ilgi domājām, bet tagad tā ir visa sistēma, lai mēs varētu izmantot tos publiskos datus, mēs pieņēmām šo. Tad ir materiālā, ka jūs atverat visu sistēmu, tur ir mans apraksts. Tas būs tāds kopdarbs. Un tad tur ir arī paskaidrojumi. Ko tas nozīmē un kā to var atrast? Nu, katrs pa sevi ietat. Detalizētāk meklē šādām diagrammām. Savukārt, kad Jānis nonāks līdz kartei, tur gan katrs par sevi vai visu individuāli atrast. Atrast skolu un visu var atrast. Labi, jā, tur, bet es vienkārši, lai jūs nemulsinātu, tad jūs sevi domājat, nu, kur tad visu tikšu faktu vai kā. Un Rīga pats par sevi visas pirmā gimnāzija uzreiz visu parādu savu. Pilsētas ir 8,5, un pārējās pilsētas novados esošās pilsētas. Administratīvā teritorija Riezimā tas ir. Jā, nu laukos tas rezultāts ir 3% nedaudz zemāks, bet tā augstākam rādītājiem Rīgā. Mēs skatāmies
pašvaldības izdevumiem uz vienas līdzekļumā, cik vien pašvaldības vietoja vidējas vienu uz līdzekļumā nālības, un tad apskatījāmies centralizēto eksāmenu rezultātus. Kāda tad starp šiem diviem rādītājiem pastāv korelācija? 0,17 nozīmē to, ka korelācija ļoti vāja, tas nozīmē, ka tur nekādu kopīgu īstenībā nav. Tā kā uz šo rādītāju var dažu ieskatīties. Nu, es varbūt pakomentēšu kā tāds klusums. Var piekrist, var nepiekrist, var ticēt, var neticēt. Tas nozīmē to, ka ja pieņemsim tikai domā, ka atrisinās to bērnu, to kvalitāti, tos rezultātus tikai tad, ja tā, nu, tā vienkāršot, sakot, nokrāsos sienas un to viss pietiks. Diemžēl nepietiks. Tas, kā jau es minēju, tās ir kopā daudzas dažādas vietas, kas ir jāsaliek. Protams, infrastruktūra, vide, tehnoloģijas, bet ļoti būtīgi vai pedagogu kvalitāte, attieksme, kā es teicu, modernā pedagoģija. Un līdz ar to mēs tā paskatījāmies šobrīd, ja mēs arī uz šo piemēru redzam, kā Jēkpilni četri centri, un ka pārdomāt, kur ieguldīt līdzekļus, kāda būs, lai veidotu šo konkurenci, jo vienkārši tikai nav ieguldīt rezultātiem korelācija ļoti zem, praktiskīs nav, no 17 korelācijas sākas tarpa jau no 5 un 6. Jā. Mēs redzam, ka 15. gadā bija 1,7 tūkstoši,
mums patīkami pārsteidza, ka mums tajā austrumu galā nekurienē tumšā pusē stūrīja Baltinās vidusskola, kurai rezultāti ļoti labi ir 7 bērni 15. Gadā beidzot kārtojuši eksāmenus un nokārtojušas 70% vidē. Viņam matemātika ļoti labs rezultāti. Tas mums ir priecināja. Tad mēs varam apskatīties, kā tad mums ir gājis piemēram ar bioloģiju. Protams, nav obligātais priekšmets. Tas nozīmē, ka tas ir izvēles. Tie, kas jūtās, ir ļoti pārliecināti, vai viss trīs profesionālās izvēles dēļ, izvēlēties šo eksāmenu. Protams, ir nokārtos tam labi, ja viņi ir tendēti uz rezultātiem šajā eksāmenā. Ļoti daudz savas krāsas. Un mums ir arī otrs. Otra kartīte. Šī kartīte mums ļaus salīdzināt savā starpā pašvaldības. Pavisam kopā nokārtot 346 eksāmeni, viņam vairāk to obligātīvi ir matemātika, 35, tas nozīmē, ka 35 bērni izdrīzāk kārtošas eksāmenes. Un vidējo vērtējumu 47% kopā savieto ar šādu rezultātu pašvaldībā. Un tad reizīgas novērā vidē 41% nokārtot matemātika un šādu rezultātu. Tad mēs redzam, ka piemēram, Šajā pašā Baltinamā mums ir labi rezultāti, tur tikai vienas skolas autāti. Vai tieksim, Streičās arī vienas skola ir tagad ļoti labi rezultāti. Pieci bērni tikai vien kārtā. Un šādā veidā mēs esam salīdzināti, lai izdomātu tos kritērijus, kas mums palīdz salīdzināt pašvaldību savā starpā, un tad apstīties, varbūt vērts aizdoties uz kādu citu pašvaldību, padomāt, kāpēc viņiem tur labāk teicās, Programma centralizēta eksāmena, kā jau reizīgi ļoti iekšā, ka es stāstīju tikai viens no rādītājiem, kas būtu jāņem vērā, tieši arī nokursēja sociālais aspekts, būtu jāņem vērā, jo vērā sapņu mācās komunicēt ar citiem, pēc tam sadzīvot kopā manējiem bērniem, arī tomēr dzīves kopš, paspēja iemācīties. Tas īstenībā viss varbūt. Es domāju, ka mēs 1. Novembrī mēs arī būsim sagatavojuši kādu reāli 100. Gadu eksāmenu rezultātā. Nedaudz savādākā griezumā tas darbā būs atgādās. Ja jums kādi jautājumi, uzdot vai arī, ja teiksim, ļoti specifiski jautājumi, kas vēl pašo to par to, man līdz arī jūs ir tādi nepieciešami, ka varam atnāk apkanāt un sīkāt, kas tur var būt konkrētā interesants un četrā mācīja. Un tad ir vēl, es gribu papildināt Jāni, jūs arī tā kā nesamūstiet, jo atverot katru pašvaldību, ja, jo profesionālās izglītības iestādes raug vidēju līmeni tajā. Un nevelti mēs arī, tad, kad jūs atvērsiet to glis sistēmu, jūs paskatīsieties pilnu to pētījumu, jūs redzēsiet, mēs esam izdalījuši atsevišķi detalizēti profesionālās, vidusskolas ģimnāzijas, lai jums būtu pār tāds tieši, lai varētu tieši salīdzināt. Ģimnāzija ar ģimnāziju, valsts ar valsts, vidusskola ar vidusskolu, profesionālo ar profesionālo. Jaunajā variantā, protams, es prasīs vairāk laika, mēs izdalīsim gan pašvaldības gan ar, gan bez profesionālajā, jo es arī šo priekšlikumu izteicu
startautiski un mēs parādām, ka mums tik un tik procentu kopā ar profesionālās izglītības iestādēm. Taču programmas tur ir pilnīgi savādākas, apjomi tur ir šaurāki un liekam kārtot to pašu eksāmenu. Ja mēs piedāvājam programmas īsākas, nu, ar mazāku apjomu saturu, arī eksāmenam jābūt adekvātam. Jo tad varbūt varam salīdzināt pretējā gadī, pretējā gadījumā. Vienam mēs mācam jau nu, kaut cik no integrāļiem, a otrs vispār nezinu, kas tas tāds ir. Un tad ir cieši nākotnē, ka tas saturs mainīsies. Un pa šo tēmu arī debatē, kad nu, tieks vairāk nodarbojas ar pedagoģiju, ar eksāmenu saturu, un ka tas būtu jādara pēc iespējas ātrāk. Bet mums kaut kā liekas, visi saprotam, zinām, bet nu, tik lēni ir iekustināt. Bet mēs savukārt mēģināsim tās analīzes taisīt tā, lai viņas ir salīdzināmas. Šos visus kartējumus, ko Jānis rādīja, viņi visi tur ir pieejami sistēmā. Jūs varat apvērt, jūs varat paskatīties, tas ļoti noder. Paldies!